Labi, skaties uzmanīgi, kā jāizskatās kārtīgai karbonādei, nevis kaut kādam sūdam, ko tev atved Bolta kurjērs. Tad pirmkārt, nu šis gan ir lasis, bet karbonāde izskatās tieši tāpat šeit. Redzi, tur apakšā viss ir frī kartupeļi. Frī kartupeļiem virsū ir siltā mērce. Saproti, ja? Tu bišķi tie kartupeļi nav sakaltuši, nav pārdzināti, nav cieti. Viņi ir mīksti. Tas ir ļoti svarīgi, redzi? Nu, šī tāda kartupeļi, tie frī. Nu, lūk. Protams, pats par sevi saprotams visādi salātiņi, viss un tā porcijas izmērs, ja? Man vienkārši liela roka, nu, šis ir lielais šķīvis. Un tā izskatās normāla karbonāte. Siltā mērķis, kečups, majonēze. Nu tā, ņemīgi, ja? Lūk tā.